tādi cilvēki kā es un visa LGBT plus kopiena, mēs esam sabiedrības daļa, mēs esam sabiedrībā un mēs esam daudz vairāk, nekā cilvēki to apzinās. Vienkārši agrāk mēs slēpjamies un tagad šajā gadsimta mēs nākam ārā beidzot. Manā bērnībā bija diezgan laba, man paveicās. Man ir diezgan atbalstoša ģimene. Man vienmēr viss ir bijis. Mani vecāki man vienmēr ļoti mīlēja. Es augu, ka, man liekas, katram bērnām jābūt mīlestībā un jā, mīlestībā. Piemēram, ģimene man vienmēr bija viss labi, un tad es izgāju lielā pasaulē, izgāju sabiedrībā, sociumā, un tur sākas problēmas, jo cilvēkiem es pārāk nepatiktu, īpaši maniem klases biedriem. Pēc manas uzvedības, vēlāk pēc mana izskata, sākumā es vienmēr biju, teiksim tā, favorīts skolotājiem un dažiem meitenēm, tāpēc pārējiem, piemēram, puišiem tas skauda. Un vēlāk es saku parādīt un apzināties savu, teiksim tā, sievišķīgu pusi, kas arī deva man lieko uzmanību. Un jā, klases biedriem cilvēkiem skolā tas neīpaši patika. Bija daudz bulinga, mobinga, visādu vārdu saukšanas, sportā stundas bija, kā pateikt, tas nebija vispār patikami, tāpēc es arī, piemēram, vēlāk bastoju sporta stundas, jo man grūti gāja īpaši ģerbtuves kopā ar visiem puišiem, jo es vienkārši vienmēr atšķiros, un gan pēc izskata, gan pēc uzvedības, un ne visi varēja ar to samierināties. Es teiktu, ka es sāku saprast savu dzīmuma identitāti tiņos, bet apzinājusies jau kopš kādiem 3-4 gadiem. Sākumā tas bija viss sajūtu līmenī. Es vienmēr zināju, ka es atšķiros no citiem, man vēl nebija visu to terminu, kas es apguvu tiņos, bet pirms tam man vienmēr bija sajūta, ka es skatījos uz sevi, skatījos uz pārējiem puišiem un vispār cilvēkiem, un es sapratu, ka man patīk lietas, kas nepatīk citiem puišiem. Vēlāk man vienmēr bija interesē, piemēram, mammas garderobē un tā tālāk. Es vienmēr biju tāds mākslinieks bērns, teatrāls bērns. Man patīka pārģepties, man patīka taisīt kaut kādus šovus, koncertus. Es arī dejoju. Nu tā, tādas lietas. Parasti puišiem īpaši Latvijā, tāpēc man arī vecāki mēģināja, es tur gāju peldešanā, karātē un visas tās lietas, mēģināja pataisīt mani par vairāk vīriešķīgu. Tas viss nebeidzas rezultatīvi, nekas nemainījies. Nu jā, es galvenkārt bija sajūta, ka es vienkārši neesmu tāda kā citi bērni, un man nebija vēl saprašanas ne par seksuālu orientāciju, ne par dzimumu identitāti, ne par ko tādu. Visus tos terminus es apguvu, kad man bija 14 gadi. Un tad es arī sapratu, ka
lēnām es apzinājos, ka esmu nebināra persona, jo pirms tam bija domas, ka varbūt esmu transpersona, ka varbūt esmu sieviete. Nu, pirmkārt, geji un lesbija, tas ir seksuāla orientācija. Tas ir, kas tev patīk, kas tev seksuāli pievilc. Dzimumu identitāte, tas ir, kā tu jūties iekšā, un tas nevienmēr sakrīt ar to, kas tev ir anatomiski. Ja mēs runājam par transpersonām, tas ir tieši pretēji. Piemēram, sieviete vīrieša ķermenī vai otrādāk. Man nav tā kontrasta, man nav tas polaritātes. Es esmu kaut kur, teiksim tā, pa vidu. Es neoperēju ar tiem terminiem sieviete un vīrietis. Mums sabiedrība pieņems, ka un tad, ja stereotipiski runājot, ja tu esi vīrietis, tad tev no tevi ekspektē kaut kādas konkrētas uzvedības, kā tu ģērpies, ko tu dari vai nedari. Es mēdzu no tā visā atbrīvoties, jo ir cilvēki, kam tas nāk dabiski. Viņam ir skaidri, viņa skaidri zina, kā jāuzvedas, ja tu esi vīrietis, kā jāuzvedas, ja tu esi sieviete. Un, manuprāt, cilvēki no tā arī cieš, jo viņi sevi liek kaut kādas ramjos. Man tie ramji nekad vienkārši nebija. Tieši tā kā dabiski, tieši no bernības. Man vienmēr viņi likas muļķīgi un ierobežojoši. Kaut kā tā. Nebināra persona, tas ir arī varbūt vairāk par pasaules uzskatu un filozofiju. Es vienkārši jūtos un uzvedos tā, kā es uzvedos. Tur nav nekāda es neuzvedīšos kaut kāda veida tikai tāpēc, ka man ir tur konkrēta anatomija vai kaut kāds tam līdzīgs. Man apmierina mans ķermenis anatomiski un fiziski. Man neapmierina, kā man redz sabiedrība dēļ tā, ka man ir tas ķermenis. Tas ir vairāk par to sociālo lomu, es teiktu. Es saku lietot sieviešu dzimti, runājot par sevi dažus gadus atpakaļ. Arī es gribu precizēt, ka es to daru ne tāpēc, ka es jūtos kā sieviete, bet tāpēc, ka valoda gan latviešu, gan krievu trūkst vietnieku vārdi, kas man patiktu, man būtu ērti tos izmantot. Tas ir valoda, tiri valodas trūkums, jo angliski, piemēram, ir zem vietnieku vārdi. Tā ir liela problēma, ko jārisinā valodniekiem, nevis man. Tāpēc es vienkārši izmantoju to, kas man ir ērtāk latviski, tas ir viņa. Es pa dzīvi mēģinu izvairīties no valodas, kas ir sadalīta dzimumos. Diemžēl gan latviešu, gan krievu viņa pēc būtības tāda ir, bet ja ir kaut kādas iespējas, es vienmēr izmantoju dzimumu neitrālu valodu. Bet vairāk arī angliski, jo angliski to daudz vienkāršāk darīt. Ar manu ģimeni mums tieši nesen bija saruna, jo vienmēr es izmantoju vīriešu dzimti viņu klātienē. Viņu klātbūtnē, bet nesen es pateicu, hei, es ar visiem saviem kolēģiem, es ar visiem saviem tuvākajiem draugiem jau gadiem lietoju sieviešu dzimti, un es vienkārši jūsu klātbūtnē arī to izmantošu. Jūs darat, kā jūs gribat.
ja jums ir komfortabli, jūs varat arī mēģināt. Jo tā ir lieta, ko bišku jāpraktizē, bišku jāmacās. Jo tie cilvēki mani uztvēra visu dzīvi bišku citādāk, nekā es sevi uztveru, un tas ir pilnīgi ok. Vienkārši es priekš sevis saprotu, ka viss pietiek, vismaz es par sevi runāšu tā, kā es gribu. Un jūs varat izlemt paši, kā jums ērtāk, vai jūs gribat, vai jūs negribat. Jo ar maniem vecākiem un ar manu ģimeni ir tā, ka viņi visu saprot, viņam ir laba sirds, viņi negrib nevienu aizvainot. Viņam vienkārši grūti ar visu to jauno valodu, ar visiem tiem terminiem. Jo viņu laikos par to pirmkārt nerunāja. Nu jā, tas ir, man liekas, tā paaudzes atšķirība. Bet nav tā, ka viņam ir kaut kādas ļaunas domas un viņi negrib pilnīgi neko pieņemt. Tā nav. Viņi vienkārši nepaspēja tai jaunai valodai. Un viņi arī negrib tajā iedzilināties laikam, jo tas atņem laikam pārāk daudz laika, bet es arī negribu prasīt to no viņa un tādā piespiestā kārtā. Es vienmēr esmu atklātā, jo man galvenais, lai es par sevi runāju tā, kā es gribu, tā, kā man ērti, un par vispārēju var izlemt paši. Mani vecāki kopš bērnības mani atbalstīja. Viņi redzēja, ka puisītim patīk tur dejot, taisīt kaut kādas šovas, pārģēpties, izklaidēt. Vienmēr, kad ir bija kaut kādi svētki, ģimenes svētki. Un nekad nebija tā, ka viņi man aizliedza kaut ko darīt. Viņi uz to skatījās, ka es iepazinu šo pasauli, es sevi mēģinu izpaust kaut kāda veidā. Viņam vienmēr bija ok ar šo. Problēmas sākās varbūt pusaudžu gados, kad viņi redza, ka es saku integrēties sabiedrībā un visas šīs lietas sabiedrība nav tik pieņemamas. Un viņi par mani uztraucās. Tāpēc dažreiz, jā, man bija sarunas, ka hei, varbūt tev vajag tā kā nebūt tik ekscentriskam vai vēl kaut kās. Bet ar laiku mēs par to ļoti daudz runājām. Viņi varbūt joprojām nesaprot kaut kādas lietas. Tīri dēļ, nu viņi ir no citas paudzes, tas viss ir normāli. Bet nav tā, ka ir kaut kāds naids, ir kaut kāds, man neviens nedzina no mājām. Es eju uz ģimenes svētkiem un nu, mani joprojām mīl tāpat, kā mani mīlēja, tā kā man šajā gadījumā ļoti paveicās. Sabiedrībā es jūtos dažreiz ērti, dažreiz neērti. Piemēram, neērti es jūtos publiskojas vietas, es neeju uz džīmu vai nu, sporta zāli vai kaut kādiem tur spā vai nu ļoti kaut kādiem privātiem. Jo tas izraisa joprojām neērtības sajūtu arī citiem, jo, piemēram, es nevaru iet viriešu ģerbtuvē, jo es pati tur nejūtos ērti un, protams, arī pareji nejūtos ērti. Un es labāk ietu sieviešu ģerbtuvē. Bet tur es jau varu radīt neērtību citiem. Un kaut kādas atsevišķas dzertuves mums Latvijā nav, piemēram. Tāpēc man ir tā, ka es vai nu izvēlos dienas, kad ir mazāk cilvēku, vai eju kaut kur, kur privāti, kas maksā daudz dārgāk. Nu, ir jāpielagojas daudz vairāk nekā parastām cilvēkām. Arī tādā ikdenīšķā
populāra problēma, kad tu rādīji dokumentus, pērkot tur cigaretes vai alkoholu, un tā bilde atšķirās no tā izskatā, ka es izskatos reālā dzīvē, un bija visādas smieklīgas situācijas. Tas neesat jūs, tas nav jūsu ID. Kaut gan es, piemēram, dažreiz izskatos vairāk kā vīrietis stereotipiski, vairāk kā sieviete stereotipiski, vairāk androgenīski dažreiz, tiešām kaut kas pa vidu. Bet arī man gadas tādas situācijas, ka man nevar atpazīt no ID bildes. Bet es vienmēr ar tādām situācijām tieku galā ar humoru, es kaut ko pajokoju, pasmaidu, un tad cilvēki arī paliek, tadī arī pasmējās. Un... Bet nevienmēr tas palīdz, dažreiz ir kaut kādi nikni skatieni vai vēl kaut kās. Dažreiz cilvēki mēdz arī būt fiziski agresīvi. Man nebija nekāds tāds trāks gadījums, bet bija ļoti tuvu tam, un tieši tāpēc es nejūtos droša visu laiku, staigājot pa ielām. Bet Latvijā mēs vēl esam tādā līmenī, ka ja tu esi tāda persona kā es, nebināra vai transpersona, vai vienkārši atšķiries no citiem, tev jāuzdrošinās eksistēt publiskajā vidē, sabiedrībā. Tev to joprojām ir jādara. Un cilvēki saka, ka tas prasa lielu drosmi. Es neteiktu par sevi, ka esmu drosmīga. Man vienkārši ir izvēle vai nu dzīvot savu dzīvi un baudīt to. Un man ir tāds, protams, es varu iet ielās. Man ir visas tiesības, tāpēc kā visiem. Bet cilvēki tu uz to skatās kā tādu lielu drosmi, jo viņi apzināti arī saprot, ka tad cilvēki, ka es saskaras ar diskrimināciju un tā tālāk. Jo visur pamatā ir bailes. Bailes no nezināma. Es vienmēr teicu, ka vienkārši vajag lasīt, vajag klausīties. Un tad tas nezināmais paliks par zināmu, un tad nebūs nekādu problēmu. Vienkārši ir tā, ka cilvēki negrib klausīties, negrib lasīt, viņi domā, ka tas tiek viņiem uzspiests. Es nezinu, kā ar šo cīnīties, ja godīgi. Vienkārši tas, man liekas, atkarīgs no paša cilvēka, kad viņam ir tas brīdis, kad viņš ieklausās. Un kad viņš izvēlās tomēr tā kā būt vairāk radīt cieņu pret citiem cilvēkiem. Nevis vienkārši pateikt, ai, man tas neinteresē, man tas neskār. Arī būs brīdis katrā cilvēka dzīvē, kad tas skārs tevi. Kāds no taviem ģimenes locekļiem, kāds no taviem draugiem. Jo cilvēkiem mēdz tā būt, ka, oj, tas mani neskār. Bet tādi cilvēki kā es un visa LGBT plus kopiena, mēs esam sabiedrības daļa, mēs esam sabiedrībā un mēs esam daudz vairāk, nekā cilvēki to apzinās. Vienkārši arī agrāk par to tik daudz nerunāja, tāpēc nav tik lielas redzamības, bet mēs visi vienmēr bijām sabiedrībā. Vienkārši agrāk mēs slepjamies un tagad šajā gadsimta mēs nākam ārā beidzot. Visvairāk es nožēloju par to, ka, kad es biju skolā un notika bullings, mobbings manā virzienā. Es nebiju tajā brīdī vēl gatava atbildēt un kaut ko pateikt pretī, cīnīties par sevi. Un es daudz cietu un klusēju.
Jo man nebija uz to laika līdz galām sevi saprašanas. Es neapzinājos sevi līdz galām. Es nejūtos droši. Un tāpēc es izvēlējos klusēt un ciest. Un man liekas, tā ir vispār raksturīga lieta mūsu sabiedrībā. Klusēt un ciest. Es sapņoju par iekļaujošāko sabiedrību. Tas ir tāds pageant atbilde, bet es tiešām vēlos īpaši Latvijā, lai katrs cilvēks fokusējas uz savu dzīvi, nevis uz cita cilvēka dzīvi, un lai mēs visi ļaujām pārējiem cilvēkiem darīt, ko viņi grib. Nu, protams, līdz brīdim, kad tas pārkāp kaut kādas likumdošanas robežas un tā tālāk. Man liekas, mēs neļaujām citiem būt laimīgiem, jo daudzi cilvēki nav laimīgi paši. Man liekas, mums katram jāstrādā pie savas laimes un netraucēt citus kaut kā tā.